Labi, turpināsim ar, kā jau teicu, Lopitāla likumu. Virsrakstiņš. Lopitāla likums. Un ar šo Lopitāla likumu palīdzību mēs varēsim ne tikai dažādi citas nestandarta nenoteiktības atrisināt. Ja? Mums bija 0 pret 0, bezgalība pret bezgalību, kas mums vēl bija viens pakāpē bezgalība. Ja? Būs arī dažādas citas, piemēram, 0 pakāpē 0. Būs tāda nenoteiktība, par ko padiskutēsim, kad notiksim, ar ko tas ir vienāds un kāpēc. Bet ķersimies pie pirmās. Pirmā nenoteiktība. 0 pret 0. 0 pret 0. Nu, tas, kas bija pirmajā semestrī, jā, parasti tas bija sadalījām reizinātājos un mēģinājām noīsināt to 0. Jā. Tad īstenībā mēs paņemsim arī uzreiz ar piemēru. Pirms ķeramies pie paša likuma, piemērs sekojuši. X kubā mīnus 8. Dalīts uz x kvadratā mīnus 4. Tātad šajā gadījumā, ko mēs parasti darījām, mēs tad mēģinājām sadalīt reizinātājos. Ne, jo šeit ir augšā apakšā formula. Tad augšā ir formula, kubu starpību. Tad x mīnus 2 reiz attiecīgi. Kas tur paliek? X kvadrāts plus 2x, ja, ārējais b, pa vidu nav divkāršais, un plus 4, ja, b kvadrātā, 2 kvadrātā. Apakšā savukārt x minus 2 reiz x plus 2. Nu, un tad tas kopīgais reizinātājs x minus 2 mums te smuki noīsinās, un tad mēs likām iekšā x vietā 2, un aprēķinājām. Apakšā mums ir 4, augšā mums ir 4 plus 4 plus 4, 12, tātad 3. Jā, tātad 3. Tagad darbos, paskatīsimies sekojošu lietu. Paņemsim to skaitītāju atsevišķi un atradīsim viņu atrisinājumu. Līdzīgā veidā pēc tam darīsim ar saucēju. Jums. Tātad, kā starpība katru atsevišķu, 3x kvadratā, mīnus 0, varam nerakstīt. Šeit savukārt, kas mums paliek? 2x. Ne? 2x. Un tagad, ja mēs to sekojošu robežu, mēs tagad, ja šos atvasinājumus, tad augšā liktu šo atvasinājumu, 3x kvadratā, un apakšā liktu apakšu atvasinājumu, kas būtu 2x. Ieliekam x vietā mūsu vērtību. Sanāk 3 reizes 2 kvadrātā 4, 12, dalīts 4, 3. Sanāk tas pats. Sakritība? Nē, likumsakarība. Ja? Likumsakarība, ko mums saka arī teorēma. Ko mums saka arī teorija. Bet turmāk es ļaušu visur, kur būs praktiskajos, nepamatot šīs teorēmas nepieciešamību. Ja? Bet, piemēram, mums būs nenoteikti, būs viens piemērs, kur es parādīšu, ka īstenībā dažreiz ir svarīgi šie nosacījumi. Ja? Pārsvarā mums uzdevumos, mēs pieņemsim, ka visi nosacījumi ir spēkā, ja? Ka mums teorēma darbojas. Bet teorētiski vajadzētu katram piemēram pārbaudīt. Tātad teorēma saka sakojuši. Tad mums īstenībā, kas šeit ir, mums ir divu funkciju. Dalījums. Ja? Tad mums ir jāstās divām funkcijām. Fx un gx. Tad, ja mums ir divas funkcijas, un viņām eksistē, ja funkcijām fx un gx eksistē atvasinājums, kāda punkta, kāda punkta
parasti apzīmē ar A, punkti kaut kā tā. Nu šai gadījumā, šai piemērā, kas strādās tas A, tas būs tas 2, jā, uz ko mēs skatīsimies. Jā, jo X tiec uz 2, mēs domājam, kas ir tuvu tam punktam 2. Tad, ja X ir atvasmēm, kāda punkta A apkārtnē. Šis bija pirmais nosacījums. Šeit būs četri nosacījumi. Visos apkārtnes punktos, nu, es varbūt uzrakstīšu, tad tas ir domāts A mīnus epsilon, A plus epsilon. Ja visos apkārtnes, tad A punktiņš pa vidu, atceramies, apkārtnīt parasti bija ar, nu, epsilon vai deltu. Nu, parasti ar epsiloniem. Visos apkārtnes punktos fi, g prim x, g prim no x nav vienāds ar 0. Tad atvasinājums tajā punktā nav vienāds ar 0. Lai mums atkal tā ideja būs kāda, ka mēs atvasināsim, lai tas atvasinājums pēkšņi nekļūst par 0. Ja, kādā punktā. Trešais. Funkcijas f un g vērtības punktā a ir 0. Tad f no a ir 0 un g no a ir 0. Nu, lai mums veidotos tā 0 pret 0 vispār. Lai mums veidotos tā 0 pret 0. Eksistē galīga, eksistē galīga vai bezgalīga robeža x tiecas uz A, eksistē galīga vai pēc tam pakomentēšu par to bezgalīgo. Eksistē galīga vai bezgalīga robeža f prim no x pret g prim no x. Ja eksistē galīga vai bezgalīga robeža, tad šitie visi četri bija nosacījumi. Tagad ko tad tā teorija saka? Tad robeža x tiecas uz A, f no x pret fi no x, g no x. Kāpēc es varēju atstāt to fi? Izdomāt pāriet uz g. Iepriekšējā teorēmā, tāpēc te arī. F prim pret g prim būs vienāds ar, nu, pirmkārt, tas ir 0 pret 0 nenoteiktība. Ja? Bet ja mums visi šie četri nosacījumi izpildās, tad mēs varam to robežu meklēt kā atvasinājumu attiecību. Pret f no x pret g. Vai kāds var paskaidrot, kāpēc tur teorē, kāpēc te bija tas galīga vai bezgalīga robeža? Kāpēc ir galīga robeža? Ir muļķīgas idejas. Man kā tik idejas. Atcerieties, šeit drīkst ļūdīties eksāmenā labāk, nē. Tātad tā ideja ir, ka nulle pret, mums arī nenoteiktība ir 0 pret 0. Kas galā var sanākt? Var sanākt arī bezgalība, vai ne? Tad 0 pret 0 mums varēja būt jebkas 0, konstanta vai bezgalība. Tātad, ja mums īsnībā tā robeža ir bezgalība, nu tad, protams, ka šitie atvasinājumi robežas būs bezgalība. Ja, šitā mums būs nenoteiktība, bet šitā var sanākt bezgalība. Tāpēc šeit nav problēma ar to, ka ir bezgalīga robeža. Ja, tas kā komentārs pie tā. Tā, šitam pierādījumu izlaižam, diemžēl. Jau otro vai trešo gadu. Piezīme. Pirmā, divas piezīmes būs. Piezīmes divas un tad piemērs. Pirmā piezīme. Var lietot L'Hopitāla. Tad mēs, L'Hopitāla kārtuli parasti es apzīmēšu ar LK. Ja, turpmāk. LK.
domāt L'Hôpital kārtu. Tad L'Hôpital kārtu var lietot arī, ja x tieksies, kā jums šķiet uz ko? A jau var būt arī nulle tas. Uz bezgalību, tieši tā. Tad teorētiski mums nebūs svarīgi, uz ko tiet tas x. Ja viņš var tiekties uz skaitli, uz nulli, nu A jau var būt arī nulle, bet te varēs lietot arī, ja x tiecās uz bezgalību. Ja var lietot arī, ja x tiec uz bezgalību un f no x, robeža f no x ir nulle un robeža g no x ir nulle. Tad teorētiski mums var tā būt, ja? Kā argumenti tiec uz bezgalību. Nu, kaut vai hiperbola. Ja? Viens dalīts uz x, pieņemsim. Ne? Mums x tiec uz bezgalību, funkcija tiec uz nulli. G, x vietā kaut kāda cita funkcija. Pamatosim, kāpēc. Pamatosim, kāpēc. Kas tad šajā gadījumā notiek? Ja mums ir šādi un dod nenoteiktību 0 pret 0. Jā, tad ir šis otrās piezīmes, pirmās piezīmes nosacījums. Tad mēs taisīsim mazu substitūciju. Un x-u apzīmēsim ar 1 pret kaut ko. 1 pret z, piemēram. Vai t, vai vienalga kas. Pāriesim uz mainīgo z. Uz ko šai gadījumā jātiec z? Uz nulli, vai ne? Viens pret nulli dod tikai bezgalību. Tātad z tiecies uz nulli. Ok. Pārējām tagad. X vietā visur liekam 1 pret z. Tātad robežas tagad z tiec uz 0 mums ir robežā, vai ne? Un funkcija argumenta vietā liekam f no 1 pret z. Dalīts uz g no 1 pret z. Bet šajā gadījumā arguments tiec uz 0, tad ir tas pats, kas A, vai ne, kad A būtu 0, tad mēs varam lietot loptālu. Tad lietojam. Tad, kad mēs lietojam loptālu kārtulu, tad parasti šeit virs tās vienādības zīmes, tur, kur mēs izmantojam loptālu kārtulu, vienmēr rakstīsim LK, ja, lai es zinu, ka no turienes tas veidojas. Un tagad sanāk. Un šitā funkcija tagad jāatvasina. Bet viņa īstenībā šai gadījumā un tad iekšējā funkcija vēl viela iedalīt uz z. Tad atvasinās palikt funkciju. Tad vispirms mums nāk ārējās funkcijas f prim. Un ko mēs darām, reizinam ar viens dalīts uz z atvasinājumu. Ar iekšējās funkcijas atvasinājumu. Līdzīgi apakšā. Princips tāds pats. Un ko mēs piekrītam? Nu, lai kas nebūtu viens pret z, viņš mums, protams, noīsinās. A kas mums bija viens dalīts uz z? X, ne? Tātad īstenībā, ko mēs šeit esam ieguši? Ja mēs atliekam atpakaļ mūsu substitūciju, tad kas būs? X tiecas uz bezgalību un f prim no x, ja, pret g prim no x. Tad esam pamatojuši, ja, ka arī tad, ja mums x tiecas uz bezgalību, ja, ka to robežu tiešām var meklēt kā atvasinājumu. Ja, tur nekāda problēma nav. Otrā piezīme, kas īstenībā ir būtiskākā piezīme,
no šīm divām, ko mēs īstenībā praktiski. Jo bieži vien ir kas lopitā kārtulē. Mēs atasinām vienreiz, bet gala rezultāti neiegūstam. Mēs joprojām paliekam pie 0 pret 0. Tad princips ir tāds, ka varēs lietot atkārtoti. Bet atkal pie nosacījuma, ka tā teodēmas visi tie četri nosacījumi teorētiski izpildās. Ja? Tad ja teorēmas nosacījumi izpildās, tad L'Hopitāla kārtulu var izmantot atkārtot. Tad var izmantot atkārtot. Tas ir. Tātad, ja mums ir fx pret gx, x tiec uz kaut kādu a, nu, kas teorētiski var būt arī uz bezgalību, kā mēs noskaidrojam iepriekšējā piezīmē, ka šis īstenībā ir vienāds arī ar robežu otriem atvasinājumam. Nu, un es rakstīšu, ir vienāds un tā tālāk. Nu, parasti vairāk par trīs kontroldarbos un praksijos darbos, ka mēs ņemsim vairāk par trīs reizēm, parasti nav. Bet trīs reizes var būt, ja? Ir diezgan standarts. Piemērs. Tad atrast šādu robežu. Protams, praktiskajos darbos trešdien, ceturtdien ar jums ņemsim daudzus piemērus. Šobrīd viens vienkārši, lai princips kļūst vēl skaidrāks. X reiz sinus 2x. Varbūt šai gadījumā pastīsimies par to nosacījumiem, kas mums bija tajā teorēmā.